Re, viss ēters ir te! Jāšana ar zirgiem, rāpšanās pa sienu, rotaļas un spēles – tas ir tikai dažas no nodarbēm, kas bija pieejamas bērniem nometnē Līgatnes pusē. Pēc Covid ierobežojumiem bērnu nometnes šogad ir ļoti pieprasīts un tajās atpūšas arī bērni no Ukrainas. Vairāk stāsta Dacis Tirāne. Kristīgā nometne Cēsu novada gan Čauskās notiek jau vairākus gadus. Bērni gan krietni mazākā skaitā. Te pulcējās arī pērni, kad bija stingri ierobežojumi Covid izplatības dēļ. Šogad, nedēļu prom no mājām, ir vairāk nekā 100 bērni. Arī 10 bērni no Ukrainas. Tikai tā varam labi dzīvot kopā, ja mēs redzam otru vajadzību un nevis gaidam, kamēr mums jautās, bet piedāvājam savu palīdzību. Vai tas tev palīdzēs, ka tu varēsi vasarā atbraukt vienu nedēļu, pabūt vienkārši brīvā dabā kopā ar citiem bērniem, ja? Un ja es tā varu palīdzēt, tad man tas jādara ir, ja? Jo varbūt kādreiz palīdzība būs vajadzīga arī man. Atrodam mezglu krustu punktu un ar labo roku izvelkam lentīti cauri. Viena no nodarbēm ir arī maskēšanās tīkla pīšana. Domājat labas domas. Lai viņiem ir spēks. Ja? Katra tā drēbīte nes jūsu labo domu līdzi. Betānijas Dominikāņu māsu klosterī šādus tīklus brīvprātīgie pin katru nedēļu, joprojām. Šis konkrētais domāts automašīnām, ar kurām tiek izvesti cilvēki no apšaudītajām teritorijām. Audums nedrīkst atstarot gaismu. Šīs audums trēmeles speciāli krāsotas. Mezgls nedrīkst būt pārāk cieši sasiets, lai to nepieciešamības gadījumā varētu pārsiet. Kā tev sanāk? Pārsvarā labi. Pirmo reizi pin tādu tīklu? Jā, vispār jā, es pirmo reizi. Nu, nekas sarežģīts, vai ne? Jā. Vienīgais var mazliet ātri apnikt, ne? Tas kā kuram. Man ļoti labi, man vispār patīk pīšanas, ja es uzpinusi nu, tādu, kur var puķīt iekarināt. Man vispār ļoti patīk pīt. Arī Andrejam veicas labi. Viņš ar ģimeni uz Latviju atbraucas no Kīvas. Tēvs palicis Ukrainā. Viņš jau sācis mācīties latviešu valodu un nometne ir laba vieta, kur valodu apgūt. Andrejs padalās ar pirmajiem vārdiem, kurus apguvis. Labdien! Labrīt! Labsēt! Labi, paldies tev! Kamēr viena grupiņa pin tīklu, cita jāja ar zirgiem vai kāpi pa sienu. Nebaidies, te visu osu Kas jums pastāstiet vislabāk, līdz šim ir paticis? Man ir paticis šeit, ka var iegūt jaunus draugus nometnē. Un šeit var darīt daudz foršas lietas. Kas tev patīk? Man patīk spēlēties ar draugiem un darīt foršas lietas. Es šeit esmu atbraucis, lai būtu kopā ar savu draugu. Un varētu vairāk būt pāru. Pie mobilajiem tālruņiem bērni tiek tikai, lai sazvanītos ar vecākiem. Un izrādās, ka šeit tie nevienam citiem mērķiem arī nesot vajadzīgi. Nē, telefona te ir ļoti interesanti. Dacis Tirāne, Olavs Peršovics, Latvijas televīzija.